Ar te apsveicu ar Debiju. Paldies. Kādas sajūtas ir laukumā un kas notiek? Kā var šitā pēdējā sekundē ielaist golu? Tas ir futbols. Bieži vien pēdējā sekundē es ielaišu. Vēl laikam koncentrācijas, zudumus vai kaut kā tā. Bet, nu, protams, patīkam, kad izgāju lauku, nu, spēlēs sastāvā un 90 minūtes nospēlēju. Es gan apmierināts. Jā, kā pats vērtē savu to sniegumu? Un kāda bija plus, kāda bija mīnus? Un kas vispār, kas traucēja uzvarēt? Nu, momentu realizācija nebija pietiekam augstā līmenī. Varējām tur, nu, pendāli neskaitot, ir citi momenti, ko varējām realizēt. Paša spēle. Protams, arī labāk, laikam pirmā spēle, tāpēc tāds nedaudz, tā kā, neta uztraukums, bet negribas spēle var ņemt savās rokās, bet, nu, tas cerams laika. Ko tu mainīsi savā spēlē vai kā tu saņemsies uz nākamo spēli? Vairāk pašpārliecinātību un uz, jā, tas ir pats galvenais, man liekas. Kāda bija saspēle ar jauniem futbolistiem? Astoņi jauni. Diezgan ok. Jā, kaut kā sapratām viens otru diezgan normāli. Skaidrs. Paldies. Paldies.